Es sveicināts, klausītāji. Kā tev klājas? Ļoti labi, vai ne? Tik ļoti labi, kad es tevai uzsprāgu. Atklāt sakot, es jau biju prom. Labi, tas bija joks. Ar jums kopā ir Oskars, kā vienmēr, un izdomāju izveidot kaut ko interesanti. Jā. Pāris vārdos. Pastāstīt īsumā, kas notiek labs videospēļu pasaulē. Un jā, iedomājies tu izveidot par to, ka vai GTA 6 iznāks uz PlayStation 5. Pusim atklāti, es pat īsti nezinu, kas notiek ar Rockstar Games, jo labi, nu mēs visi zinām to, ka GTA 5 ir ļoti, ļoti finansiāli veiksmīga spēle, kompanija guvusi lielu kaudzes naudas un viņi noteikti tur atpūšās Havaju salās un peldās. Ar pelbiksem kājās un tam līdzīgi, bet GTA 5 iznāca 2013. Gadā, un 5 gadu laikā neviens spēle nav iznākusi. Nu, pavisam 3-5 gadi, septembrī būs 5 gadi. Tādēļ rodas jautājums, kā tad mēs īsti ieraudzīsim GTA 6? Spēle joprojām GTA 5 nes peļņu. Nesen arī rakstīja mājaslapā konsoles.lv, kur analītiķis Dāks vārdā, viņš apgalvo, ka GTA 5 kļūst par vispārdotāko mediju produktu, kāds ir kad vēsturē bijis. Spēle līdz šim ir pārdevusi 90 miljonus eksemplāru, un ieņēmumi ir aptuveni 6 miljārdi ASV dolāru, pārspējot jebkuru filmu, jebkuru grāmatu. Piemēram, tādas filmas kā Star Wars, kura, ja es nemaldos, bija nedaudz pie 3 miljārdiem ieņēmumi. Tā kā jā, tas ir baigais fenomens, tas ir unikums, un pats Dāks ir apgalvā, ka nu, diezgan vai var Rockstaram nākotnē izdosies šādu nu, līmeni sasniet. Jā. Bet, protams, ne par to ir stāsts, vienkārši tas ir viens no aspektiem, kādēļ Rockstar neizlaižas turpmākas spēles, ja mēs atceramies GTA 4, kas iznāca 2008. Gadā, 2009. Laikam nekas neiznāca, 2010. Red Dead Redemption, 2011. Lenore, 2012. Max Payne 3 un, protams, pašā 2013. Gadā GTA 5. Jā, GTA 6. Kad? Kā tā spēle varētu iznākt? Vai tiešām GTA 6 izlaidīs veselu paaudzi? Un neiznāks uz PlayStation 4 un Xbox One. Es pat nezinu, man pat negribas tam ticēt. Nu, okei, okay, mēs zinām, ka tagad 26. Oktobrī šajā gadā iznāks Red Dead Redemption 2. Vai Red Dead Redemption 2 būs tikpat veiksmīgs peļņas ziņā un popularitātes ziņā, ka GTA 5 stīpri šaubos? Noteikti tā līmeni nesasniegs, bet nu, populārtā noteikti būs, jo, ja mēs atceramies, nu, piemēram, Red Dead Redemption, ja līdz šim, ja es nemaldos, pārdevis kādas 15 miljonus eksemplāru, un vēl Xbox One, tas saucamais backward compatibility, vai kā es tā nepreiz izrunāju, jā, man angolā nav tas, lai nu paliek, ja, nu, tā ir iespēja Xbox lietotājiem Xbox One uzspēlēt Xbox 360 spēles, un bija te vai cilvēki augst pēc šīs mežonīgiem rietumiem, jā. Tas bija tas aspekts, pieradījums tam, ka cilvēki grib spēlēt Red Dead Redemption, un tādēļ pēc tā var secināt, ka cilvēki vēlas Red Dead Redemption nu, turpmāk. Un šī otrā daļa. Mikromaksājumu. GTA 5 pierādījis, jā, viņi var pelnīt lielu naudu. Tas pat būs mikromaksājumai Red Dead Redemption 2. Tad spēle iznāk 2018. Gadā. Nu, es domāju, ka 2-3 gadus noteikti spēle neiznāks. Neviens cits spēle neiznāks pēc Red Dead Redemption. Vesels 2-3 gadus. Jo Rockstar Games darīs tādu pašu stratēģiju. Ies uz mikromaksājumiem. Nu, tad teoretiski paliek 2022. Gads, kad varētu GTA 6 parādīties. Bet ja mēs zinām Rockstar marketingu un visus citus strateģiskus paņēmienus, viņi ar GTA 5 vispār 2011. Gadā tikai kaut kādu trilītu izlaida. Un tam mums vesels 2 gadus mocīja un lika gaidīt. Oh, nu ko, puiši, dāmas vai meitenes, vienalga kas, jā.
onkuļi vai omīts. Nu, gaidiet divus gadus, mēs, nu, mums nav kur steigties, vai ne? Un līdzīgi būs noteikti arī GTA 6, ja? Nu, izlaidīs pirmo treilīti vai bildītes, un tad ņemiet gaidiet. Es nezinu, ir kā video spēļu un analītiķi, un citu veidu cilvēki, un speciālisti, un sazinu, kas vēl, spekulē, ka GTA 6 iznāks uz PlayStation 5 un uz nākamo Xbox. Man nekam tas ticē tādā ziņā, ka kur būtu loģika, ja viņi izlaiz GTA 6 uz PlayStation 5? Nu, piemēram, te vai tās konsoles sākumā, nu, kas spēl, nu, kad konsole tikko ir izlaista, un uz tā tiek izlaista spēle. Nu, loģiski. Es pieļauju, ka viņi izlaidīs uz PlayStation 4, Xbox One un gadu vēlāk uz PlayStation 5 un nākamo Xbox. Tieši tāpat, kā viņi darīja ar GTA 4. Kāpēc gadu vēlāk izlaida arī uz šīm paudzes konsolēm. Es atvainojos par GTA 5. Man visu laiku jūga GTA 4, GTA 5. Es pat īsti nezinu, kādēļ. Nes neko dzēršu šovakar. Tāpēc, jā. Rockstar... Nu, mēs labi redzam, ka PlayStation 4 un Xbox One pat standarta versijas, neņemot vērā PlayStation 4 Pro un Xbox One X, nerāda nekādus tehniskus ierobežojumus. Ja mēs atceramies Battlefield 3 laiks 2011. Gads, ja, kur uz datoru grafika bija laba, varēja spēlēt 64 spēlētā, uz konsolēm grafiks nebija tik iespaidīga, 30 kadri sekundē, bet tikai 24 spēlētāji. Nu, tur jau reāli varēja just, jā, tu nāks nākamās paudzes konsoles. Bet te nevar tā pateikt, tāpēc man šķiet, ka vēl PlayStation 5 un sazina kāds Xbox neparādīsies turpmāk. Kādu laiku, un pat nezinu, varbūt pat 5 gadus neparādīsies, jo es neredzu jēgu jaunāju konsolē. Tāpēc es pieļauju, ka GTA 6 tomēr iznāks uz PlayStation 4 un uz Xbox One, un pēc tam gadu vēlāk uz jaunajām konsolēm. Jā, nu tas ir viss, ko es, laikam, gribēju pāris vārdos pastāstīt tev, klausītāji. Ja, kā tev vispār šķiet? Vai tiešām GTA 6 izlaidīs šī vasāla konsoli paudzes uz pirmo reizi, ja? GTA frančīzē? Vai tomēr tiešām GTA iznāks šīm konsolēm vai uz nākamajām? Nu, GTA 6. Jā, nu... Droši komentē. Vai nu kā, paldies, ka noklausījies, un visu labu, tiksimies gan jau kā citu reizi. Atā!